nu, uz parastiem paņēmieniem. Zālīti ir jāpļauj, dobīti ir jāuzkop, jā. Lapas pavasarī jāsavāc. Un būtībā tie darbi jāveic neatkarīgi no tā, vai mums ir, kāda sistēma mums ir, vai ūdens aiziet caurulē, vai ūdens paliek virs zem, nu, vai tā ir virzenes nodeica praktiski tāda veida. Tas pats arī par konvencionālu sistēmu. Es domāju, ka Juknas kungs arī piekrītis tam noteikti vai pateikt savu viedokli, kā jebkura kanalizācijas sistēma, tai skaitā arī lietu sistēma, jātīra. Ja? Tai arī ir savas uzturēšanas izmaksas. Un konkrētas Kastas iela rajona, es zinu, nu man bija iespēja kādreiz projektēt tur nelielu kolektors, ja? Un tad es padomju laikos, tas kolektors bija jābūvē uz pāliem. Līdz ar to sanāk, ka šeit būtība jebkura būve, kas šeit notiek, tā ir ļoti lielas izmaksas, jo grunces šeit absolūti nav nezošas. Tāpēc man šķiet, ka šeit maksimāli jāiet uz tām dabīgām iecucināšanas metodēm, ja? Uz grāviem un tādām atklātām tiltnēm sistēmu, un novadīšanu nu, kaut kur vienā vietā, Sarkandaugava vai kā ir piedāvāts, ja? Maksimāli izvairoties no kolektoriem. Tas ir mans viedoklis. Es varu tikai pievienoties jā. Uz viedokli. Paldies. Manuprāt, svarīgākais, vai tie zemes gabala īpašnieki ir gatavi šādiem visanām. Bet varbūt no pilsētas gribētu dzirdēt, teiksim, būnas nav, bet varbūt no citiem atstības departamentu kolēģiem, teiksim, kāpēc tie 10%? Nu, no, var tā komentēt, jo... Nu, es neko ļoti profesionāli nepateikšu, bet man liekas, ka te bija vietā tas, ka ir jāpaskata divi gadījumi. Jā, to mēs varbūt nebijām tā izdiskutējuši un arī izvēloties tos 10 vai cik procentus, jo mums bija runājumi 5 vai 10. Jā, un te izskanēja jau vēl vairāk, bet par ko mēs runājam? Mēs runājam, acīm nedod par aplūšanu, par tiem 10 gadiem un procentiem runājam. Nevis par to, ka sistēma jāuzbūvē, lai viņa momentāli aizvadītu šādu tai daudzumu. Tā ir, man liekas, ir būtiski atzīt. Tad es apmēram tā kā... Sistēma varbūt jābūvē tā, kā to prasa normatīvu, bet kaut kādā citādākā veidā ir jānodrošina, lai viņa netiek pārstāvīt. Nē, runa iet par to, ka jūs rēķinat lietas kanalizācijas sistēmu pēc LVN, jā, jums ir aprēķina gadījums un aplūšanas gadījums. Tie ir divi dažādi nodrošinājumi līmeni. Tas pirmais aprēķini ir tāds, kas ir, nu, tur pēc LBN, viņš ir tas P05 un P1, ja, kas ir divreiz gadā vai vienreiz gadā. Tas nozīmē, ka šajā gadījumā caurulē jāspēj novadīt momentā, tas tā vietas grāds. Bet tad, kad ir lielie, nu, kaut kādi, tur, es nezinu, 20 gadīgā vietas grāds, tad jums ir kolektoros tilpums, jums ir ielu brauktuves daļas, kas ir 15 cm, nu, ielas platumā uzpildās un pusstundu viņas var uzkrāt to ūdeni. Līdz ar to tā sistēma realitātē nu, ļauj nodrošināt to novadīšanu, nu, aizsargāt pret aplūšanu arī pie tādas lietas, lietas, lietas kādas. Tā tie ir divi dažādi jēdzieni, viņi vienkārši jānodefinē pareizi. Pa vienot terminoloģiju jārunā. Aprēķina gadījums un aplūšana. Un aplūšana ir tad, kad ielas braucamā daļa ir aplūdusi ilgāk nekā pusstundi, šķiet tā bija tas ir, jā. Tad ir aplūšana. Labi, kāda vēl viedokļa? Tas, labi, mums tas balsojums izpaliek, bet vismaz mēs varētu noargumentēt, kas tur katram šķita, kāds ir šī pasākuma rezultāts un kā patika, vai kas patika citu grupu izstrādātājos. Izstrādātajos risinājumos, vai kā viņi savienojami, vai kā viņi nav savienojami. Kas vienkārši ir vēl vai varbūt ir kāda noderīga informācija, tā kā jums grupā radās, kas bija svarīgi. Man liekas, ka viss idejas bija interesantas, un es kā teicu, mums bija iespēja pasapņot par to, kādā jābūt ideālajā sistēma. Es domāju, ka tur būs realitātē droši vien būs kaut kas pa vidu. Kāds īpašnieks savā zemes gabalā uztaisīs kaut ko baigi ekoloģiski vidēji tur. Es nezinu, vēl
ekoloģiskāka nekā mežā, jā, vai tur privā dabā, un cits gribēs visu caurulies, bet, nu, kaut kur tā būs viņa ekonomika, viņa redzējums. Jautājums, vai pilsēta, taisot kaut kādu detālu plānojumu vai teritorijas plānojumu, grib to savu politiku virzīt, vai tagad Rīga būs zaļā pilsēta, ja pabūvētā. Tiešā. Nu, tas ir jau politiskā izšķiršanās. Jā, bet lai labāk saprastu, teiksim, kurus skaidrs, teiksim, ka konvencionāls arī labi. Jūs, viņi visi ir ilgspējīgi. Es teiktu, ka šī jau vairs nav parastā sistēma. Protams, jā, jo ir iekšpartā risinājuma un ir arī tam aizstāvā būva. Šeit ir, acim redzot, vienkārši tā lielākā atšķirība ir, ka tās ūdens transports notiek kolektoros, nevis atklātās teiknēs, un viss tā liela. Bet zināmā posmā, jums jau pa zemes gabaliem ir atkal pa tām filtrējošām joslām un grāviem, ja? Bez tā tā sistēma vairs neiet. Mm-hmm. Tad viņi neatbilst vairs attīrīšanas kritērijiem un teiksim, mm-hmm. un tad jums tas vīķis ir trīsreiz lielāks un sūkņu stacija ir tāpat. Jā. Mums nākamais posms ir taisnītās ekonomiskais vērtējums. Mēs salīdzināsim kādus apmēram divus variantus. Tur neskatāmas kombinācijas, es domāju, nav arī vērts. Un es domāju, ka mēs noteikti ņemsim variantu, kur ir kolektori, un jautājums ir, kurš ir tās prioritārāks nosacīti zaļākais no šiem diviem risinājums, kas mums būtu tā kā tālāk jāpaskata. Risinājums ar lielām maģistrālajām, tām ūdens, lielajiem maģistrālajiem ūdens objektiem, vai risinājums ar tām izklēdētām teknēm. Graviem. Līdz ar to es nezinu, ja mēs nebalsojām par vispār par labākiem, es vismaz izvēlētos izteikties par to, nu, kurš jūsuprāt būtu tālāk vērtējums variants, ja mēs skatāmies uz šiem diviem. Jo es domāju, ka tā nenoliedzami Daina mums tas nu, variants ar kolektoriem ir jāvērtē jebkurā gadījumā. Nu, jā, bez kolektoriem mēs nevarēsim iztikt. Jo jūs šos trīs nevar atvērtēt, jo, nu, teiksim, tad jau tāpat, ja mēs salīdzināsim, mēs jau tā kā uz tādām, nu, emocijām. Es domāju, ka Raises kundas piezīme par izbūves cenām ir vietā. Es domāju, ka, ja mēs skatāmies izbūvu tieši no novadīšanas, tad, nu, grāvi būs lētāk izbūvēt. Ņemot vērā visu tās grunts apstākļus, jā. Tur tiešām visi cauruļi ved uz pāļiem, ir pa Hanses ielu un pa Briežu ielu, jā, Lukaš Briežu ielu. Tā kā, bet jautājums ir, vai tas attīstītājs ir gatavs atdot to zaļo strēmeli? Un tad nākamais jautājums, vai pilsēta ir gatava attīstīt arī uz piestāvus? Jā, tieši tā. Bet šim jau vispār ir jābūt noteikumi, kur paredz publiskajā teritorija aptvēlēt, un tur gan ir slīdēni ierakstīts līdz 20%. Būtu labi, ja būtu bijis minimālais 20%. Nē, bet es saprotiet, jūsu apbūvas intensitāti, kas ir šobrīd teritorijas plānojumos, viņi ir diezgan drastiski, tīpaši tajā teritorijā. Mm-hmm. Un tur ar tādu apbūvas intensitāti par zaļajiem. Tas nav plānojums teritorijas. Nu, apbūvas intensitāti un brīvā teritorija. Nē, 20% no teritorijas atturēja publiskām vajadzībām. Bet, nu, tas ir tas, es laikam. Faktiski ir tā, ka, nu, kāda, teiksim, arī pilsētas doma un ideja par apbūves parametru kā tādu pārskatīšanas konstatēja. Atcerieties, ka iepriekšējos projektos tur koncepcija un lokāla plānojums tur gāja runa par to, vai pašreizējie parametri ir gana labi. Mūsu doma bija tāda, ka vajadzētu tā kā, nu, drīzāk varbūt augstākas ēkas atļaut būvēt tur, bet iespējams, ka krietni vai daļēji samazināt šos sabūs rādītājs parametrus, respektīvi intensitāti vai blīvumu, lai paliktu zaļāk šī vieta. Jā. Jo pēc esošajiem parametriem, cik mēs sarēķinājām, tur varēja otru Rīgu apmēram izmitināt, un tas laikam nav reāli. Jā, tas teritorijas plānojums, man liekas, ir tā, ja mēs visi skatāmies to Rīgas atļauto izmantošanu, tad mums vajadzētu 5 vai 10 miljonus iedzīvotāju pilsētā. 12. Jā, kaut kas tāds, jā. Pieļauj. Jā, mums šobrīd pēc demogrāfijas prognozēm uz 20. Gadu paredzētu 550 tūkstoši iedzīvotāju.
Jautājums, vai Rīgas pašvaldība ir gatava uzturēt to? Jā, Rīgā. Jā. Es domāju, ka ļoti nozīmīga lieta ir par īstenošanu, par secību, par kaut kādiem principiem īstenošanu. Es nezinu, cik jūsu projektā tas tiks apskatīts, bet katrā tālāk domājot par lokālu plānojumu izstrādi, protams, ka ir šī te īstenošanas sadaļa un visiem jāapzinās arī, ka gan tie principi te tika pieminēts, ka vajadzētu sākt attīstīt no zemākās vietas, kas ir absolūti loģiski, jo mēs it kā šobrīd pieļaujam jebkuru attīstīt, un tam mums izveidojas kaut kādas problēmu zonas, un kaut kā varbūt, ka tas process būtu jāvada, kad nemaz tā, tā pašā laikā kā nobremzēt vienam attīstību, un pateikt, ka viņš nedrīkst to darīt, kamēr kaut kas cits nav izdarīts. Tā ir mums neatrisināta noteikti problēma, varbūt arī nav atrisināta, bet var padomāt. Un es domāju, ka arī pilsētas kopējās intereses pret resoru interesēm noteikti būs tāda vesela sadaļa, ko es nezinu, vai šajā projektā, bet varbūt jūs varat to apskatīt. Mums ir tas sadalījums, kas tur piederās satiksmes departamentam, kas tur piederās Rīgas ūdenim un kaut kas nekam vēl, kaut kāds dīķis vai kaut kas sazina, kam tas vēl kritiski. Nu, atsim redzot, šeit ir stāsts par vainu satiksmes vainu izdarīt. Kā to sistēmu veidot un apsaimniekot kaut kā integrēt, nevis tikai katram no savām interesēm. Es mazliet par to papildināt, Rīgas pilsēta, bet aktuālies arī uzsveiks attīstības stratēģi un arī attīstības programmu. Un tad tajā attīstības programmas projektā, kurš nu, kaut kur jūvējot, tur ir tiks nodot sabiedriskajā uzturēšanā, bet tur ir šī te, visā pilsētā šī te funkcija sadalījuma atkal pārvērtēšana plānota, jo tā problēma pēdējā, ko tu minēji, ka apsaimnieko dažādu resortu, tā jau ir ilgstoša, un jo ilgāk tas iet, jo laikam, nu, tā kā pilsētā, cīm redzot, tas ir tikai tas tā problemātiskā skola. Mm-hmm. Nu, tas ir vēlams kontekstā, ja, kad mums šajā teritorijā, mēs lāk, tas ir tāds, kā tu mēs nopriekti. Nu, ārzemju pieredze rāda, ka šādas sistēmas parasti apsaimnieko ūdens uzņēmumi, komunāli uzņēmumi, jo viņam ir tā tarifu bāze, ir tehniskā bāze, ir viss nepieciešamais, jā, teiksim, un tad tas vēsturiski saistas ar to, teiksim, mums tā pieredze ir no Rietumu pilsētām, tas vēsturiski saistas ar to, ka tur pārsvarā pilsētas ir bijusi kopsistēma. Nu šeit jau mums arī tieši tas pats ir. Mums ir pa mēnesi siela nāk. Caurjons, kurš vesiet cilvā pārlīst uz skansas cilvas lietas kanālu. Mm-hmm. Būtībā tā ir viena sistēma. Un tad, kā Rīgas ūdens vai satiksmes departaments, tad to pārgāzi palielina to slieksni vai samazina, vai es taisu ciet, tad viņi tur cīnās savā starpā. Mm-hmm. Nu jā, uz esošu situāciju izvērtēt to uzturēšanas sadaļu, kas jā. Par ko, tas praktiski nav iespējams, ja tikai nebūtu ievēstītie tarifi un tā un tā, un tad praktiski būs kārtība, tāpēc, ka tagad esoša situācija ir tāda, kā esoša tagad kaut kur iedzīvotāji, kuram pienākās uzturēt savus tīklus līdz pilsētas kolektoram, ļoti brīnas, ka tās jāizdara viņiem, protams, naudas nav un stāv problēmas un tā tālāk. Jā, šito hidrografijas tikla uzturēšanas saistošu noteikumu parādījies tikai nesen. Jā. Gadu atpakaļ cilvēki to nezina, sistēma jau ir sabojāta jau ilgu laiku un brīnumi visi. Katru dienu cilvēki nāk, nauda nav un viss atkārtojas pilsēta par to neatbild. Viņiem nauda nav un stāv visi šitā, kuras bija tava karita. Es jau saprotu, ka jebkurš ir gatavs apsaimniekot tās sistēmu lietas, vai Rīgas ūdens, vai satiksmes departaments, tikai vajadzīgi nauda. Tieši tā. Kā, nu, protams, es domāju, labāk būs būt, ja... būs strītas. Reņšmita kungs, mums ir pamatas iepriekš, kad mēs diskutējām par to, nu, par tarifiem, viņš saka, aizmirstiet. Es domāju citādi, jā, bet es vienkārši, teiksim, es gribu tādu provocēt nedaudz mūsu visus, jā. Viņš saka, aizmirstiet. Mazbērni var būt, bet... Sabiedrība tādā veidā, kāda cilvēki ir tagad Rīgā, ne par ko negribas maksāt. Varbūt tur pēc 50 gadiem. Kā jums liekas?
kā to tomēr to tarifu jautājumu, jo redzat, mēs jau varam pateikt, mums ir jāsaka. Mēs neesam Rīgas domas, esam projekts, kurš var pateikt jebko. Mēs arī pateiksim par tarifiem. Tas jau ir daudz reizes teikts. Nu, ir taisīti pētījumi 2006. Gadā par Rīgas lietas kanalizāciju. Mm. Un tur ir arī teikts, ka jābūt ir tā maksā. Bet nu, viņš tā ir iestrēdzis. Nu, jūs tas nozīmē, ka vienkārši tas ik pēc 5 gadiem ir jāatrāk to. Un kādreiz tas aiziet, tur cik vēl jums nav. Tāda savēdiska diskusija, ja parunājums. Juristiem jāstrādā, tur sakas juridisks jautājums, protams. Man vienā strādā vienreiz anekdoti. No staļiem laikiem rīkas visus pakārs. Atvainojot striks jāņem to līdz un ziepes vai kam? Ja, kas ir noteikumiem? Kas ir noteikumiem? Vai nu mēs jums domājam demokrātiski, vai mēs piespiežam, vai kā? Bet tur, kur kādam jāmaksā par kaut ko, kas ir sabiedrības labā, tur ir tas gājiens, kas tas ir jāizdara un tas ir jāsamaksā. Un nav debatas. Bet Irina, jūs sāka, ka tur ir kaut kādi juridiski aspekti, kas to starp bremzē. Jā, kādreiz, bet ja ir teiksim, tādas lielas, lieli objekti kā veikali, stāvvietas, kur paši pērn to naudu uz tā, no savā vieta, no savas darbības. Jā. Tad jā, viņam varbūt ir kāda nauda, bet ir kaut kādi tādī. Tādas pašas mājas ar saviem laukumiem, ja, kur daudz nemaksā, kas par dzīvokļiem, ja, par to uzturēšanu. Un piespiest un sareiķināt, tas ir, nu, ievest kaut kādu vēl papildus maksu vai izdalīt no kaut kāda, nu, es neesmu spējīga runāt par tādiem ekonomiskiem, bet es redzu tagad uz esu situāciju, ka cilvēkam tas, kas tagad viņam jāuztur, ir problematiski. Vienkārši ne naudu paņem, bet viņam jāsakārto savu sistēmu un ir problēma. Irina, jūs runājat par privātu īpašumu esošā. Tas ir sanāca tā, ka pēc pēdējiem hidrografiskiem tiem tiklu uzturēšanas noteikumiem, kad ir ievesti robežas, par ko atbilst pilsēta un par ko pats īpašnieks. Jā. Un sākās problēmas. Jā, kā viņam parādās, ka šitā pievāk caurala, un viņam jā, viņa uztur, un viņš brīnas, viņam nav nauda par to. Daži, ja tas ir privāta īpašums garāža, kur viņš ņem naudu no garāžu īpašnieki, un viņš to nevar saorganizēt. Es domāju, teiksim, līdzi, kā mēs skatāmies uz to kaut kādu šo te ilgspējīgu sistēmu evolūciju Eiropā un citur. Viss sākās ar jauniem rajoniem. Teiksim, tur esošajā apbuvē neviens īsti tā kā nelien. Tikai tagad sāk, teiksim, Skotijā tur kaut ko darīties. Ja? Ko es ar to gribu pateikt? Teiksim, ja mums ir, tāpēc mēs speciāli izvēlamies to neapbūvēto daļu, kur var ar abos noteikumiem, teiksim, ar citiem mehanismiem kaut ko vēl ietekmē. Nu, tur atnāk cilvēki. Nu, jā. Rūpēc, jo ar domu, teiksim, ja... Viņš ir izcinājumi prasa baigo sadarbību ar arhitektiem. Jo, man liekas, nevar būt tā, ka arhitekti uzzīmē virzemi, un mēs tam atnāk pie inženieru un saka novērt man no lietas ūdeņas, ja? Un tad inženieris nāk un stāsta, ziniet, tev vajadzētu grāvi, un arhitekts saka, ka īpašniekam vajag tur sarkanā līnija tikai 6 metri plati, ja nevis 60. Nu, un tad vairs tiek tehniski risinājumi nav iespējami, ja? Tā kā tam jābūt ir jau kaut kādam diskusiju procesam, kad tā plānošana notiek. Nu, tehniski risinājumi tiek izpildīti pēc arhitekta norādēm. Tātad, nu, cik daudz ir arhitekta vai arhitekta uzmanības, kuri ir arī domājoši, jā, varbūt atbalstīt arī. Projektus pēc abos noteikumiem. Jā. Tas ir labāk, Un plānošanu jāveic no tā, ka jāpareic tiem grāviem un dažiem virzemes ūdeniem vietas. Un no tā jāsaka, skaidrs, ka kolektori tas ir, nu, pavisam tāds gadījums, nu, nevajadzētu viņus tur būvēt, tā ir rajona. Un no tā jāsaka. Tas ir skaidrs, ka no tā jāpareic vietas un viss un točku, un nevajadzētu tur kolektorus. Un tāpēc arī pirms jāsāk ar tos projektēšanas. Vajag vietu, vajag šitā, un nekādas jautājumas investoram un tā.
Tā un nekā sekme uz katru zemes gabalu, ja būs kopējā sistēma, tad jau nosacīmi tur kādā augstumā pieslēdzās un kādu reļektu arī uzliek, lai izrakt, tas viss jau tur būs. Bet jāzin kopējās. Par to uzbēršanu uzbēršanu, ja nedrīkst būvēt virs grūnas ūdīju tik daudz, tad jābēr. Man ir viens komentārs tagad par praktisku pirms, varbūt pirms nākamā kaut kādu jautājumu. Man ļoti, ļoti patīk tā, man liekas, ka mēs visi cilvēki vai visas komandas ir piedāvājuši risinājumu, ka kaut kādā veidā ar apbūves noteikumiem vai ar notecēs ierobežošanu, normatīvo ierobežošanu zemes gala, tur piemēr, es tagad ļoti staru, pateikšu 30 litri sekundi no hektāra maksimālo. Mēs varam to regulēt, jā. Jautājums, teiksim, ka tā notece, protams, izrietīs no sūkņu stācijas spējām un no visas tās kopsistēmas, un arī no tā ūdens daudzuma, kas veidojās pie 10-gadīgas aplūšanas, ko mēs, tā kā esam zinājuši, tas ir skaidrs. Jā, es domāju, ka nākamais tā posms ir mums precizēt tos tehniskos aprēķinus, aprēcināt ekonomiku šiem trim variantiem. Protams, tas nebūs detalizēti, bet tādā konceptuāla līmenī, es domāju, to varēsim izdarīt. Pieņemot vienotus mērķus. Bet man ir, es domāju, ka tam, nu, mēs cenšam katrā ziņā to izdarīt. Man ir jautājums, varbūt, mēs divās grupās, un arī šeit, man liekas, bija tas komentārs par reliefu, jā, kā mēs atsakamies varbūt no mūsu varbūt sākotnējā piedāvājuma, ka uzberam visu, tas ir ļoti dārgi. Jā, tas, ja mēs runājam par to, ka mums šī teritorija ir 50 500 000 kvadratmetri. Ja 2 metru augstumā, tad attiecīgi tie ir 3 miljoni kubikmetri reiz cik vidēji? 10 lati laikam, jā? 100. Vienā kubikmetru uzbešanā? Nē, tas pasanāca. 10. Nu, tad mēs runājam par kaut kādām kopējām izmaksām 300 miljonu lātu uz visu teritoriju, jā, tas ir uz kvadratmetru cik? Nu, daudz. Nu, varbūt arī netiek daudz, ja mēs runājam par zemes kvadratmetru cenu šeit, starp citu, jā. Bet, ja mēs runājam, valūta neiek doma, tāpēc, ka tas ir jātājums par reliefu. Ja mēs sākam, ka mēs akcentējam to reliefu un gribam, lai viņš ir, tā teikt, ir niansēts gleznājs. Kā pilsēta, kā mēs to varam regulēt atkal? Jo skaidrs, ka tā attīstība, teiksim, kā kurš saprojektē? Es domāju, to ekonomika regulēs. Nekā. Jo tev jāpasaka, ka būvēt var tādā augstumā, teiksim, tur, kā tur bija 2 metri līdz grumsūtenim, un tad vēl pats jau arī izrēķinās, vai viņam visu kvartālu jāuzbara vai kā savā. Nē, vai popsīt, ka tur jau. Tas jau būs labi iekārtojumi savā ziņā, labi iekārtojumi sastāvā savā ziņā. Bet šobrīd jau arī jums jau tās augstuma atzīmes 2,5 un 3 metri, viņas jau tikai pie ēkām un ceļiem. Pārējie zālā jau ir zemā. Tā kā es domāju, neviens ekonomiski nav pamatot uzbērt visu vienā plakanā. Tur ir risinājumi kaut kādiem dažiem namiem, kur ir pazemes garāžu, un tad viņi tur viņi izrok, tur ir liekā grūns, tad viņi to vietā uzver kaut kur riņķī klāt, un tad to iebraukšanu garāžā viņi veido tā, lai viņi nebūtu zemāk par to ielas līmeni, lai nesanāk, ka ielas ūdeņi piepilda vienā jaukā vasaras vakarā, viņi pilna ar ūdeni. Ja? Tā kā tas jau ir ekonomika, kas to regulēs. Bet tad, nu jā. Tādi jautājumi uzrodās, vai teorētiski ir iespējams kādam atļaut lokālu polderītu veidot, kurš ne par ko negrib uzbērt savu teritoriju, bet grib palikt tajā līmenī un blakus kāds grib uzbērties. Nē, nu redz, ja ir noteikums, teiksim, kā ir grunts ūdens līmenis, tā ir, ka grunts ūdens līmenis ir jābūt ne augstākā 2 metri no... Pagaidu, tad es pareizi saprotu, teiksim, ja mēs runājam par esošo līmeni, kas ir metru, kas ir metrs virs jūras līmeņa, pazeminātu vai uzbērt. Un kur grunts ūdens ir pusmetra dziļumā, nu 0,5. Tad mēs runājam par to, ja mēs
vai nu uzberam, vai nu atstājam metra augstumu, nu, metru virs jūras līmeņa un pazeminam grunts ūdeņus. Bet man liekas, ka mēs diskutējam par to, ka pazeminot grunts ūdens līmeni, tiksim, visam rajonam, tas var izraisīt lielas problēmas ar esošajām būvēm. Tā ir vai tā nav? Ja ir esošā būta, tā ir problēma, tāpēc Vecrīgā ir aizliegts mākslīgi pazeminot grunts ūdens līmeni. Jo redz, mums tagad ir, teiksim, Skanstas iela un citi īpašumi, jā, kas labi, okay, tie, teiksim, tie īpašumi ir uz paļiem, varbūt tas varbūt tik daudz par neietekmē, bet ceļi nav uz paļiem, vai ne? Cik man zināms, tad Skanstas ielā ir vietas liels kolektors lietas kanalizācijas, un tur ir paralēlā drenāža viņa. Un tā arī to grunts ūdens līmeni regulē. Cits jautājums, vai nu, kā viņi funkcionē jau 40, 50, vai cik tur gads, jā. Bet nu, tā doma ir tāda, jā. Bet visas ielas tā rajona ir uzbēgta. Visas ielas pretējās. Izturēsies, ja samazinās šo grunts ūdens līmeni. Nu jā, kāda būs ietekme uz esošo savu grunts ūdens līmeni materiāls. Jā, ir ģeotehniķa jautājums. Kāpēc ir ģeotehniķa? Pēc kuri redz, kas tur pa gruntīm un sakrītīsies. Sasēdīsies un būs deformācijas izcēs. Es domāju, ka priekš tā ir speciālisti. Jā, jā. Ne, bet es domāju, ka jābūt ir nu, tādam tam rajonu globālajiem satecis basēnu redzējumam, kā to grunts ūdeņu novadīt, lietas ūdeņas novadīt, tad ir noteikumi. Lai viņš var uzbērt, ja viņš grib uzbērt, viņam jābūt cārtekai, kas netraucē cita zemes gabala ūdens notiec. Tādā veidā. Kaut kādam redzējumam no pilsētas puses jābūt viņam tam, un tad tā ir tā vadlīnija, kas jāievēr. Es saprotu, ka pilsēta tagad loko plānam izpētas. Tad jāri domās par šiem jautājumiem. Izmantot tās mūsu iestrādes. Ja nevienam nekāds vairs nav iedūtas, man liekas, ka ir bijis ļoti noderīgi. Es nezinu, es ceru, ka jums ir bijis noderīgi, zinām, ka projektam un Rīgai noteikti tas ir bijis ļoti vērtīgi. Tā kā liels paldies par dalību, es nezinu, varbūt tāds Daina Mārcis kaut ko grib iebilst no projekta puses par šodien, tiksim, ko mēs paņemsim līdz Dainā. Jautājums, nu, vai ir kaut kāds komentārs vēl par šodien no tavas, no projekta puses, ko mēs tā kā paņemsim līdzi, ko mēs varbūt nezinājām? Bet es vajag teikt no mūsu puses tādu, jā, jā. Ko mēs jau... Jo... Nu, skaidrs, ka visiem šī lieta sāp. Un ka būs atsaucība. Mēs neesam vienīgie, kas mēģina būt cīnīties. Un viss ir viens prāks, kad jāmaina likumdošana, lai būtu vieglāk katram nākošajiem tālāk likt ar šīm problēmām galā. Lai ka mēs esam tie, kas esam to sākuši, un mums kaut kā ir jātiek līdz tā likumdošana. Ja mēs nopūšanās, tiks tiks. Ir to beigums. Katrā ziņā. Vasara paies vienas darbas. Jā. Es neliels anons par turpmāko, kā es teicu, mēs ar jūsu palīdzību esam tā kā, es nezinu, mēs esam precizējušos risinājumus noteikti konvencionāli. Šo te arī šeit parādījās Skanstas ielā. Viens jautājums, ko es uzdevu sev, bet neuzdevu šeit, ņemot vērā, kā Skanstas, ka plānojas jaunā apakštāte. Man liekas, ka tur visa profila Skanstas iela ir pilna, bet nu to mēs laikam kur ir ar Dombaju Skanstas ielas, kur sarkanā, nu, kur tajā zaļā zonā. Un starp citu vēl arī jautājums, ko varbūt jūs varat padomāt un varbūt uzrakstīt vai arī dokumentēt pēc tam tajā mūsu mājaslapā, kad būs tie risinājumi izvietoti par to, vai piemēram šie zaļie risinājumi ir savienojumi ar elektrokomunikācijām, ar vadiem, vai var, teiksim, zem grāviem būvēt vadus. Ir tāda, ka gadījumi, ja būs nepieciešams stīrīt tie grādi, kuri ar viņu garantiem arī būs. Saprotat, mēs tādā arī izlaidīs gribam, izlaidīs grādi izlaidīt, gribam stīrīt un saskaramies ar to, ka lieta, kur pēc to prāties.
даже нарунаем по подземелью. А то есть жизнь тут царает саукрада, виня залял, туризм и тепло. Цепника не едели нас, виня тика и стал, сау шитом. Problēma mums reiz, tā, šo tas ir liels jautājums. Liels jautājums. Uzturēšanas jautājums, tā kā varbūt no sākuma visi atbalstīsim, bet tā un vienāds laiks konkrētajiem darbiem būs kristi. Jā, es atnojos, ja es esmu uzsācis jaunu diskusiju, tiks no paļu vēl. Bet liels paldies vēl reiz. Par turpmāko. Es domāju, ka apmēram 3 nedēļu laikā mēs šos risinājumus nopublicēsim tajā mūsu mājaslapā, kur viņu varēs turpināt apspriest. Un uz vasaras beigām laikam būsim gatavi noprezentēt kaut kādu ekonomisko vērtējumu.